Lai apskatītu un izlasītu senos pierakstus, jādodas uz Kronvalda bulvāri Rīgā. Te atrodas anatomijas muzejs, un tieši šeit var lasīt savulaik dažādos Latvijas novados aizpildītās anketas. Cilvēku mērītāju ekspedīcijas, kā tās tolaik sauca, lauku sētās iebrauca pagājušā gadsimta 20. 30. Gados. Padomju gados izdevās šīs anketas nosargāt no iznīcināšanas. Tagad plašā kolekcija digitalizēta. Šajā vienā mazajā ķieģelītī ir bez vienas anketas 600. Kopā mūsu kolekcijā ir 12 000 šādu anketu, visas ir digitalizētas, jo redz 20. 30. Gados notika antropoloģiskās ekspedīcijas. Zinātnieki pētnieki no Rīgas devās uz dažādiem Latvijas reģioniem, kur tad vietējo populāciju uzmērīja, aprakstīja, jo tajās anketās ir ne tikai vārds uzvārds, bet arī dažādi fakti par slimības vēsturi, par dzimtas vēsturi, kāds ir bijis veselības stāvoklis vienai paaudzēju uz augšu, proti vecākiem. Antons, dzimis 1864. Gadā, un kā piezīme, zobu nav. Vai vēl dzīvo? Nē. Nē. Nav cēlons, gripa. Tad uz uzmērījuma laiku viņam ir, teiksim, 50 plus, un pie piezīmēm rokas nevar taisni izstiept. Tātad nav cēlons vecums, gripa, sirds kaite. Un miruši 49, 40, 66 gadi. Bet vēl unikālāk ir tas, ka gandrīz katrai anketai klāt ir arī fotogrāfija, un tas nozīmē, ka ikvienam ir iespēja ielūkoties acīs savai vecvecmāmiņai, kura nekad nav satikta. Ja ir zināms, ka, teiksim, 20. 30. Gados tajā dzimtajā pusē ir bijuši pētnieki no Rīgas, tad ļoti iespējams, ka mums ir diezgan daudz informācijas par šo dzimtu. Jo tās ekspedīcijas organizēja ar studentu palīdzību. Un, zin kā, studenti tur uztais fotogrāfiju ar to mērāmo cilvēku, uzmēra, tad studentiem paliek garlaicīgi, viņi nobildē vēl tur kaķi, to lauku māju. Un tur veidojās jau tāds diezgan liels stāsts par to dzimtu. Mums ir bijis Kurzemes piekraste, ir bijis pētījums arī par kuršu ķoniņiem. Ir bijis tāds latviešu antropoloģis Lūcijas Jērums Krastiņas pētījums par sievietes antropoloģiju, ir uzmērīts tur Rīgas ģimnāzistes, ir uzmērīti jauniesauktie karavīri. Šonedeļ parakstīts sadarbības memorands par piebaldzēnu antropoloģisko izpēti. Rīgas Stradiņu universitāte plāno atkārtot pirms 87 gadiem veikto pētījumu, kad nomērīti 3000 vecpiebalgs un jaunpiebalgs iedzīvotāji. Jau atrastas divas māsas, kuras kā zīdainīši uzmērītas tolaik pirms 87 gadiem. Ir cerība, ka abas neatteiks dalību jaunajā pētījumā, kur plāno mērīt un analizēt 500 piebaldzēnus, kur aicināt pieteikties brīvprātīgi. Nu, zinot, piebaldzēni ir ar tādu tālu skatu un stalti un pašpietiekami. Tā kā es domāju, ka tajā mentālajā ziņā mēs viņus esam iepazinuši jaunajā novadā, kā tādas ļoti gruntīgas, un tad ir svarīgi arī saprast, kā tad fizioloģiski tas ir attīstījies. Ar jaunajām tehnoloģijām pētāmos skenēs. Tas dažu sekunžu laikā dos priekšstatu par ķermeņa izmēriem. Bet asins analīzēs pētīs ģenētiku, meklējot cilvēku izcelsmi un veselības riskus. Bet tieši tādī antropoloģiskajā daļā, tādīs mērījumi viss, tur arī tādā globālā mērogā ir ļoti daudz, nu vēl nezināma, it sevišķi lauka apstākļos. Pat labam tiek apzināti studenti, kuri gatavi atkārtot pirms 87 gadiem tolaik profesora Jēkaba Prīmaņa vadībā veikto pētījumu. Aiki Incivants Milovs, Latvijas televīzija.